tāds klusums, pietāte un pārdomu smagums, kāds bija jaušams pēc filmas Tēvs nakts demonstrēšanas, pēc skatītāju teiktā Madonas kinoteātrī sen nebija valdījis. Tā ir pirmā Latvijas spēlfilma, kas veltīta holokausta notikumiem Latvijā, vēstot par rīdzinieka Žaņa Lipkes un viņa ģimenes drosmīgo rīcību otrā pasaules kara laikā glābjot nāvēja nolemtos ebrejus. Es nezinu, man ir pauze, man liekas, ka vēl būs ilgi ko domāt un ilgi ko pārdomāt. Filma smaga, bet patiesa un tā tas bija un tāpēc katram ir jāredz un nu, tur mēs nevaram vairs no tā izbēgt, no tā, kas ir bijis. Kas, protams, ir par vienu tādu, jāsaka, sabiedrībai nērtu tēmu, bet, nu, ko darīt, tāda ir mūsu vēsture un nākošā filma, kuru mēs rādīsim sākot no 11. novembra, ir filma Lustrum, kas ir par vēl vienu nērtu tēmu, varbūt zīmīgi. Kad uz Latvijas simtgadi mēs runājam par šādām nērtām tēmām, bet varbūt tas nozīmē, ka Latvijas sabiedrība ir izaugusi un mēs beidzot esam gatavi runāt par to. Par Žanu Lipke es jau biju agrāk dzirdējusi, zinu arī, kā ir tapis Žana Lipkes muzejs Ķīpsalā. Man katrā ziņā bija interesanti noskatīties šo stāstu. Patika arī režisoru piegājiens tam, ka neheroizēt šo Lipkes tēlu, bet vienkārši parādīt viņu kā dzīvu cilvēku ar savām šaubām, nesaprašanu. Stāsta labāka izpratnē, kā uzsver madonieši, jo liela nozīme iespēja tikties ar filmas galveno lomu atveidotājiem klātienē. Kino mēs varbūt varam uztvert kā tādu izklaidi vairāk un, teiksim, paskatīties patīk, nepatīk, bet, teiksim, šie cilvēki, kas ir bijuši filmas veidošanas procesā, varbūt mums var iedot kaut kādus pieturas punktus, pavadienus un pievērst varbūt uzmanību tām lietām, ko mums vienkārši skatoties nekad neienāk prātā. Kā dzīst paši aktieri grūtākais filmēšanas procesā savaldīt emocijas, līdz mielēm izdzīvojot tik katru tā laika notikumu? Filmas vēstījums ir par drosmi. Katrā ģimenē noteikti ir kāds stāsts. Vai tas ir filmas cienīgs, vai tas ir anekdotes, to mēs nevaram, bet vispār par to laiku, un ja kāds kādu glāba arī Žanas Lipka, viņš ar to nelielījās. Viņš klusēja, un es domāju, ka pirmkārt, tas ir vēsturiski ļoti svarīgi runā par šo tēmu, jo pirms tam Latvijā nav veidots par to filmu, un es domāju, ka vienkārši par cilvēkiem, kuri mēģināja tajā laikā būt cilvēcīgi. Vienas puses tā ir konkrēta filma par konkrētu vēsturisku periodu, kurš bija tumsonīgs un nesaprotams. No otras puses tā noteikti runā par mums šodien, cik mēs būtu drosmīgi rīkoties šādā situācijā, vai ko mēs šodien vispār saucam par drosmi. Un kas bija drosme Žaņa gadījumā? Un ko mēs saucam par drosmi šodien, kas brīžiem liekas vienkārši smieklīgi. Jau pirmajās dienās pēc filmas demonstrēšanas Tēvs nakts izraisījusi diskusijas kā skatītāju un kinokritiķu vidū, tā arī sociālajos medijos. Filma skatītājos raisījusi pārdomas un izvirzījusi jautājumus gan par glābšanas fenomenu, gan vēstures notikumiem. Daži uzdod jautājumu, kāpēc tad filmā nav parādīti, teiksim, tie ebreju dzīves stāsti vai kāpēc rodas sajūta, ka Žanis viens pats to darīja, kaut gan bija vesels tīkls, kas glāba šos ebrejus, un Rīgā vien bija 25 vietas, kur viņus slēpa. Bet šis ir stāsts par konkrēto ģimeni, kuru vēstures, tā teikt, tas rats samaļ. Un kā tā ģimene izšķīst un tiek izplosīta, bet Žanis ar Johannu saglabā to savu Ķīpsalas māju, saglabā savu pašcieņu, saglabā savu sirdsapziņu. Kā uzsver aktieris, filma stāsta par prasmi saglabāt cilvēcību apstākļos, kad šķietami tas nav izdarāms, un iespējams tieši šis stāsts var kalpot kā pamudinājums arī ikvienam no mums. Mēs katrs varam kaut ko labu izdarīt. Mēs varam nepaiet garām kaut kādai es nedomāju, vardarīgībai, rīcībai, kaut vai arī aizstāvēt ar vārdiem, vai, jo, paldies Dievam, mums ir pilnīgi cita situācija nekā 41. Gadā, bet es domāju, ka vienkārši jāieskatās ar sevi un jāsāk ar sevi.
Dāvija Sīmeņa Tēvs nakts ir viena no 16 filmām, kas tapusi programmā Latvijas filmas Latvijas simtgadei, un ar šo filmu Madonas kinoteātris uzsāk patriotiskā mēneša repertuāru. Latvijas Nacionālais kinocentrs ir jau pierādījis, ka interese par latviešu filmām ir pāraugusi pasaules filmu apmeklējumu, un šis te Latvijas filmas Latvijas simtgadei projekts ir devis tādu ļoti, ļoti lielu atspērienu punktu Latvijas kino. Un kā redzams arī šobrīd mūsu kinoteātra, latviešu filmu piedāvājums patiesībā ir pat lielāks nekā pasaules filmu piedāvājums. Jāpiebilst, ka vēsturiskā filma Tēvs nakts kļūsi par Nacionālās kinobalvas Lielais Kristaps nominanti 12 kategorijās, tostarp labākā pilnmetrāžas filma, labākais režisors un labākais aktieris.